Pēdējo 30 gadu laikā radītas 7 saldā ķirša šķirnes, kas kļuvušas ne tikai saldākas, bet arī ziemcietīgākas. Latvijas dārzos tagad savu vietu iekro arī aprikoze. Šodien Latvijas dārzkopības institūtā notika vārdu došanas svētki jaunākajām šķirnēm, nokristot tās mecenātu Borisa un Ināras Tetereva vārdos. Un turpin Īveta komisāra Gorodņiči no Zemgales reģionālās televīzijas. Latvijas zinātnieki selekcionējuši jaunu aprikozes šķirni un tai dots Borisa Tetereva vārds. Izrādās, iepriekš aprikozes šķirne Latvijā reģistrēta vien pirms 20 gadiem. Tā nav cēlusies šeit Latvijā. Mēs viņu sameklējuši Čehijā, no kauliņiem savākuši, šeit ataudzējuši, pārbaudījuši un šobrīd jau kopš 15. Gadā viņa ir tā kārtīgi sevi dārzā parādījusi, un līdz ar to tas ir bijis mums kā labs pamats, lai šķirnī reģistrētu, un kur vēl labāk var šķirnē vārdu dot tādu Latvijai svarīgu, zīmīgu cilvēku vārdā. Savukārt jaunākā saldā ķirša šķirne nosaukta mecenātes Ināras Teterevas vārdā. Pie tās izstrādes vairāk kā 10 gadu garumā strādājusi Dārzkopības institūta vadošā pētniece Silvija Ruisa. Un tā pamazām izveidoja šķirnes no upīšu materiāla. Tur bija Aija, Indra, Jānis, Aleksandrs no iedzēna materiāla un tad šķirne Paula. Un šķirne Artis. Un šodien piedāvāsim šķirne Ināru Teterevu. Saņemt no šiem cilvēkiem tādu dāvanu ir liels gods. Es jūtos pagodināta un laimīga. To, cik vērtīgs ir jaunās šķirnes, raksturo arī Dārzkopības institūta vadošā pētniece Daina Feldmane. Iepriekš reģistrētā šķirne ir Artis, kas izceļas ar kompaktu augumu un glezniem, ļoti garšīgiem augļiem un labu ziemcietību, bet tā kā augums ir tik kompakts, tā šī šķirne prasa arī intensīvu kopšanu. Savukārt Ināra Tetereva ir tādu lielāku augumu, vidēja lielumu augļiem, izteiktu saldumu garšā un ar izteiktu tādu veselību un ziemcietību, jo no Silvijas izvēlētiem vecāku augiem tā ir mantojusi veselīgumu un ziemcietību un arī labu augļu garšu. Viena augļkoka jaunās šķirnes radīšanā paiet vismaz 10 gadi. Līdz tā tiek reģistrēta aprikozes un saldā ķirša jaunās šķirnes, līdz citiem dārzniekiem nonāks vien nākamā gada pavasarī. Iveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.